Tas plānā bija galvenais mērķis bija atnākt uz Orsay muzeju, apskatīties pasaules slavenākās gleznes, jo pats muzejs ir arī, teiksim, diezgan grandios. Māksla ir forša, bet tad, kad viņi iepīt vēl šādā vēsturiskā ēkā iekšā, tas ir dubultais kaips, gan arhitektūra iespaidīga, gan arī mākslas darbi ir nu, tā kā pasaules slavenākie, laikam arī paši dārgākie. Impresionismu palīdzēja attīstīties tas, ka parādījās jauna tehnoloģija kā krāsa stūpiņās, kāds nebija agrāk. Agrāk māksliniekiem bija jājauc pašiem toņi un krāsas ar eļu, pulverīši, lai būtu krāsa. Un nevarēja strādāt ārā vai kaut kādās neparastās lokācijās. Bija jāstrādā studijā savā vai skolā un speciālās darbnīcās, jo nevarēja iziet visiem traukiem ārā. Tad attīstījās tehnoloģijas, parādījās krāsu tūbiņas. Un tas ļāva māksliniekiem iet ārā un gleznot acu mirkli. Sajūta, ka cilvēkiem tur fonā uztaisīti selfie ir daudz svarīgāk nekā tos, kā aizmugurē te pats stāv milzīgas gleznas. Jā, ļoti cilvēki visu fočē, katru glezni fočē, pēc tam sevi ar to glezni nofočē un kaut kā nevar saprast, vai viņi nākas uz muzeju vai tā kā sev paskatīties caur telefonu lēc. Labi, es arī, jā, es visu filmēju, ja man ir tā dīvaina, nekad es to vairāk filmēju nekā skatos, bet nu, es pēc tam, ka montēšu, es atskatīšos uz to mākslu sliktai dušai, bet vai tā tava telefona bilde ir tik ļoti vērta, tas tā kā aiziet uz tiem pašiem koncertiem nostāvēt un visu dziesmu vienkārši filmēt un skatīties caur mazo ekrāniņu, tas man liekas ļoti dīvaini. Bet nu, tāds laikmets, jā, tas pulkstenis, tas ir, man liekas, rekrāna, visi cilvēki iet, un tas ir svarīgāks moments nekā tās, ka šeit tur to monēkarājas piegrieztīm pie sienas. Šī ir ļoti nozīmīga glezna, jo Klots Manē ir pēdējo reizi uzgleznojis savu sievu, kur nomira laikam 34 gadu vecumā. Tad uz nāves gultas gleznā redzams, viņš attēlojas savu mīļoto sievieti, kā viņa izskatās. Redzams, kā caur gleznu viņa sāpes.
skumjas, viņš paliek viens. Un tā nav populāra gleznā, bet kas zina, tad saprot, ka tā ir iespējams nozīmīgākā viņam. To te nekādīgi? Nu, ah, okay. Tad, ko es nezināju, ko es nu pat uzzināju, ka tā vēsturiskā ēka agrāk bija dzelzceļa stacija. Es runāku apmēram tur, kur ir tās ejas, aptuveni tur bija sliežu ceļi. Šeit bija tādi milzīgi lifti un vilka augšā viss tāds materiāls, ko vilka. Un tajā laikā, pēc 1800. Gados, tā bija pati modernākā stacija, jo pirmkārt ir to, ka vilcieni bija elektriskie. Un tad pagāja karš, un stacija kļuva arvien mazāk izmantota. Un tikai 1986. Gadā viņi nolēma šo staciju pārbūvēt par muzeju. Tā kā tas, ko mēs redzam, ir principā no vecās ēkas ir saglabājusies mirdzīgais angāra forma. Pēc kara šeit agrāk bija kaut kāda noliktavas mašīnas glabāja. Ļoti ilgtādi viņi stāvēja tukša. Un visu šo, kas ir tas divas kolonas pa vidu, tas, kur staigā, tas ir viss piebūvēts klāt. Kaut kā tā. It kā tajos metro visi saprotams, bet brīži mēs totāli nesaprotam, kā tas darbojas. Tur trepas iet atkal kā uz augšu. Mums iet uz augšu? Tagad mēs nokāpām pagrabā, izlaidām biļetes un tagad tie ir uz augšu. Es neko nesaprotu. Divstāvīgs vilciens zem zemes. Tas jums nav lēts metro. Mēs likās tādai pilsētai milzīgai jābūt kaut kā vismaz angliski rakstītam. Realitātē. Tā, kas mums ir kaut kāds RC pēc 9 minūtēm? Un pēc 14 ienāks tajā stacijā, kur mums vajag paska, neko nevar saprast. Šodien mums bija paredzēta, mēs esam klāt? Jā. Šodien mums bija paredzēta muzeja diena, jo laika apstākļos solīja, ka līs lietas. Beigās ir tā, ka Parīzē spīd saule un mēs izbaudām burīgo pilsētu vēl labākos laika apstākļos. No, nav vesīgā. Mēs esam otro dienu jau atbraukuši tādu ēdnīcu, nezinu, kafejnīcu, kur arī ēd vietējie cilvēki, saucās viņā Polidor. Un šis viss ir tāds ļoti
vecmodīgs un autentisks, kā vidas arī vakardien. Ļoti patīkam. Ar fonā var dzirdēt visi cilvēki čalot. Šeit nevienam neredzēsiet rokās mobīlo ierīci. Visi pļāpā un runā. Mums būtu ļoti jāmācās šī kultūra. Un tev bija? Sevi. Roku tas vien, ko vēlas. Pēc garšīgajām pusdienām mums sabojājās bišķiņa laiks, sāka pūst baigais vējš, un mēs iemukām iekšā vienā no mūsu mīļākajām ēkām varētu būt pasaulē, kas ir oranžērijas. Jāties, ka man liekas, ka mazāka, ne, varbūt, ne, man liekas, ka mazāka nekā ir Salaspilī, bet ēka pat ir daudz skaistāka. Jā. Netīšām ieklīvām dabas muzejā, kur atkal jāsaka, ka pati māja ir nu, tā kā neatņemus sastāvdā, kāpēc šeit ir tik forši. Tas, kā izskatās pat ēka, laikam pat svarīgi, nezinu, man liekas 50-50 svarīgs, tik pat kā izskatās tā ekspozīcija. Ka viņam pilnīgi savādāk redzēt visi dzīvnieciņi aizmigrē vienkārši tā kā veselā barņā pastaigājas. Nav nekas nodalīts, un tad var sēdēt un lasīt par katram planšetīts, viss tur stāv, tu viss var izlasīt.
augšu, tas skats uz muzeju ir vēl trīs reizes iespaidīgāks. Izskatās, kā mēs būtu ielauzušies kādā slepenā dzīvnieku kolekcionāru, nezinu, mājā, kurš krā izbāzeņus. Jā, nu, bišķi nogrums ir nenormāls, tā kā kājas jau nevar pavilgt, bet... What can you do? Reāli vairs negribas nekur iet, bet nu, vēl jāizstaigā šīs muzejas, kā jūs redzat tur fonā, kad četri stāvi. Un tad viss. Tad es gribu savu bageti. Ledus paciņas uz kājām. Un nokrist kaut kur kādā kafejnīcā. Pie garšīgas pintes alus. Bye, buddy.